Māksla ārstē. Kā tas notiek un cik atšķirīgi ārstniecības metodas iedarbojas uz katru no mums, to iespējams izjust Latvijas Nacionālā mākslas muzejā līdz šim visvērienīgākajā Latvijas laikmetīgās mākslas izstādē, kurai dots nosaukums nosaukumam nav nozīmes. Šeit ir būtībā tas mākslinieku ikdienas tāda mākslinieciskā procesa fiksācija. Visus izstādes dalībniekus vieno studijas Latvijas Mākslas akadēmijas vizuālās komunikācijas nodaļā viņa profesors Ojārs Pētersons. Tāpēc lūdzām viņu kļūt par mūsu gidu. Nu, šis ir Kaspara Podnieka darbs. Ja? Nu, ļoti skaidra ziņa. Var sakot, darbs process notiek pa visu klapi, bet rezultāti nekāda. Vai nekad no vienas kaudzes tiek pārbērts otrā. Nu, un varbūt tādu papildus vēl kaut kādu elementu dod tas, ka tie ir rīs, kas birst no Ķīnas. Nu, šis man aiz muguras ir klāva upaciera darbs, un šeit viņš visu, kas viņam liekas tūs, viņam pieņemams, viņš tad pamazām tā tinot kaut kādas objektus, tā ietin tādas savas tādas lietas kaut kādas, kas viņam ir liekas tā vērtas. Lietu nozīmes veidojam mēs katrs atkarībā no tā, kā tās redzam un savienojam savā uztverē. Ekskursija turpina otra izstādes koncepcijas autora, mākslinieca Līga Marcinkēviča. Nu, kas ir tā lielā bilde? Šiem ūdens virsma, iespējams, okeāna. Nē, gaļas makro uzņēmums. Tātad makro ļoti pietuvināts. Skatoties uz kaut ko pietuvināt, tu saskati jau citas nozīmes. Tas simbols, kas ir izplūdis, tas ir nu, tāds smailīs par to zīmi, ko mēs lietojam gandrīz 100% vienreiz dienā. Izstāde ir šī brīža fiksācija, atklājot visplašāko ideju un izteiksmes līdzekļu spektru un rādot ne tikai to, kā šodienas pasaulē jūtas mākslinieki, bet liekot aizdomāties, ka ne viss ir tā, kā izskatās. Spilven Išvuds teksts, if you ever change your mind, call me, kas latviešu lodā būtu tulkojams, kā, ja tu kādreiz pārdomā, piezvani. Un ar šo teikumu es apspēlēju mūžīgās šaubas. Piekrītot izstādes veidotājiem, ka aplūkojot mākslas darbus prāts skrien uz četrām debes pusēm vienlaikus un ka tieši tur slēpjas mākslas burvība, Aneta Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.